esam Mogo ledus halē, kur līgas līdervienība Mogo RSU uzņems Rīgas hokeja skolu. Bergs jau ilgāku laiku spēlē. Mogo komandas sastāvā tagad pretuzbrukums saspēlmētiens vārtīs Sprukts 1-0. Želubovskis un Sprukts saspēlējas pretuzbrukumā un Gatis Sprukts izdara precīzu metienu. Vispirms ar Zemgalu un pēc tam arī ar Mogo, bet tagad iespēja metiens vārti. Ripa ir vārtos, Dēvids Sarkans viens pats vārtu priekšā un izrēķinās viņš šajā situācijā ar Kufterinu. Tādu skaidrs, ka nebūs daudz, bet šeit kļūdas. Skaidriskajā mazākumā metiens un Sprukts met garām vārtiem. Tagad viesi atgriežas uzbrukuma zonā, Jaks. Pilnā sastāvā spēlē Mogo, šeit atnāks ir Ripa un Ripa ir vārtos. Neizmantot skaidrisko vairākumu neizdevās, bet uzreiz pēc tā noslēguma Gustavs Spīgulis vārtu priekšā un neizdodas rīdzniekiem viens vārts atspēlē. Alēnieks. Ceturtā maiņa laukumā Mogo un šeit izdodas radīt bīstamu momentu pie pretinieku vārtiem un Ripa tomēr ieslīda vārtos. Rīgas hokeja skola šajā sezonā līdz ar to varam teikt, nav pat Latvijas U18 izlases bāzes komanda, bet varētu būt pat U17 izlases bāzes komanda. Skaidrs, ka ir arī vecāki spēlētāji. Mazliet pieredzējušāki, bet ne tik pieredzējuši, kā tas bija iepriekšējos gados. Savas sienas tomēr arī šad un tad palīdz. Bet jā, šeit mētiens un Bucenieks ir precīzs. 4-1 un vārtu gūms šajā trešdienas vakarā arī Kārlim Buceniekam. Reliks neizšķirs par metienu, Ansons gana met un met arī vārtos. Ansons panāk 5-1. 5 rezultatīvas piespēles atdeva Kristaps Jakobsons. Spēlēs arī Amerikas Savienotajās valstīs un šeit gūti vārti 6-1. Labs pārbaudījums Latvijas čempionu vienībai. Tikmēr Ripa vēlreiz ir vārtos. Labi iespēja, protams, Mogo spēlētājiem atlikušajās 20 minūtēs papildināt savu statistiku. Šeit arī šo iespēju izmanto Kārlis Ozoliņš. Vēl viena vārta Mogo komandai, piespēle uz tukšiem vārtiem. Tur varēja saņemt piespēli, notēmēt, pagaidīt, aizskaitīt līdz 3. Vēl viena vārti Mogo komandai. 9. Šajā vakarā Kristaps Sotnieks ir precīzs juniora attīstības hokeja līgā. Tur viens mačs un tāpat arī bijis viņš Rīgas hokeja skolas pirmais numurs Somijā, bet šeit otrie vārti šajā vakarā viesiem. Arī viņiem iemesls papriecāties. Un 10. vārti šajā vakarā. Ernests Krums. Aplēks pāršķirstīt kādai pirms 5 gadiem Rīgas hokeja skolas sastāvu 11. vārti. Kārlis Ozoliņš precīzi no vārtu priekšas. Un tas ir šīs sezonas rekords. Jā, šobrīd viss tā skaisti, simetriski progresējoši. Proti Mogo pirmajā periodā guva 3 vārtus, otrajā 4, trešajā 5, tagad arī 6. Kaspars Ziemiņš precīzs metiens un arī 12. vārti. Un arī Velna Ducis tiek sasniegts šajā vakarā tiešām. Nekas netiek taupīts.
Sestdien komandas spēkosies vēlreiz. Šeit pat Mogo ledus kalē. Mogo pret Rīgas hokeja skolu. Mogo gūst arī 14. vārtus. Līdz ar to mačs arī ir noslēdzies 14-2. Mogo RSU savā laukumā sagrauj Rīgas hokeja skolu.